Re, viss ēters ir te! Palvu novads ir vienīgais Latvijā, kur uz ceļazīmēm līdzās lasāmas norādes latviešu un latgaliešu valodā. Pirmā šāda ceļazīme novietot pie iebraukšanas Balvu novadā no Gulbenes puses. Un tās idejas autora uzsver, šis ir vēsturiski unikāls notikums. Iebraucot Balvu novadā līdzās norādē latviešu literārajā valodā Balvu novads. Turpmāk robežas ceļa zīmes rotās arī uzraksts latgaliešu rakstu valodā Balvu novads. Šādu zīmju uzstādīšanas iniciators ir nemateriālā kultūras mantojuma centra UPITA direktors Andris Slišāns, kurš atklāja, ka ir izdevies piepildīt tēta Antona Slišāna sapni. Pirmie mēģinājumi uzstādīt ceļa zīmes arī latgaliski, bieži vēl laikā, kad pastāvēja Viļakas novads, taču nesekmīgi. Cīši nagoja pretī mūsu Latvijas valsts ceļa nekodīgi neskaņovāt, bet mēs ar juristu agribitānu iesaistījām un topat mūsu nesagoja saskaņot. Un tad, kad jau izsludināju un apsavīnināju nūvots, jau sokas rodot nūvots, tad jūs klausījām mani un ļoti ātri nūrēgjā. Jo vādziet ādinam vai nu nekot. Atjaunotās Latvijas vēsturē Balvu novads ir pirmais, kur uz autoceļiem uzstādītas jau trīs, no kopskaitā piecām oficiāli apstiprinātajām ceļa zīmēm gan latviski, gan latgaliski. Būtisks atspēriena solis tam bija šovasar Saeimā pieņemtais valsts prezidenta Egila Levita iesniegtais latviešu vēsturisko zemju likums kultūrvēsturiskās vides un identitātes saglabāšanai un attīstībai. Valsts valodas likumā jau kopš to pieņemšanas 99. Gadā, ja nezamodos, tad vairāk kā 20 gadus ir rakstīts, ka valstei ir pienākums, to tad arī pašvaldībai, ir pienākums rūpētīs par latgaliešu rakstu valodas, ko latviešu valodas paveida saglabošanai attīstību. Latviešu vēsturisko zemju likums, kur, ja nezamodos, 4. Panta 8. Daļā arī vienreiz tika un detalizētāk tika uzsvārts valsts un pašvaldību pienākums ir rūpētīs arī par latgaliešu rakstu valodas saglabošanu, tai skaitā arī uz ceļa zīmēm. Vietējie iedzīvotāji cer, ka līdz ar jauno robežas ceļa zīmju uzstādīšanu tiks celt arī latgaliešu pašapziņa. Mūsu pašapziņa ir gadu desmitiem nesinot bijusi padomju laikos, un arī tagad tie ļoti grijuši palānām gadu desmitiem atsagrīši. Piemēram, atmūdas gadu, 80. Gadu beigas, es, kad biju students, goja kūpā pirmos latgaliešu bīdrības, un tad pacieli jautājumu, vai mēs drēkstam lītot iedzīni latgaliešu valūdā, ka tas ir politiski bēstami, ka to navāk, bet tie laiki sen aizgojuši. Te ir cerība, ka Balvu novads būs paraugs porēja Latgalai. Droši vien, ka tam visam vajadzēja parādīties ātrāk, bet tā galvenā lieta ir, manuprāt, ka šobrīd ir sākušās tādas lielākas pārmaiņas sabiedrībā. Ir daudz vairāk izpratnes parādījies par to, ka katra kultūras izpausme, kas ir latviešu kultūras dara, katra tā ir vērtība. Un arī katras valodas paveids ir vērtība. Šobrīd novada robežas ceļa zīmju kreisajā pusē vēl atstāta tukša vieta, kur jau tuvākajā laikā tiks pievienots jaunais apvienotā Balvu novada ģerbonis. Iedzīvotāju aptauja par piemērotāko ģerboni jau noslēgusies, taču tas vēl jāapstiprina heraldikas komisijā. Beatrise Jakobsone, Arvis Gailums, Latgales reģionālā televīzija.